Re! Viss ēters ir te! Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā jauno mediju māksliniece Anna Priedola no Liepājas izstādē piena dienas grāmatas aktualizē demences problēmu. Uzmanības centrā ar demences sirkstošo un viņu tuvinieku pieredzi. Par demenci es sāku interesēties tādēļ, ka es to piedzīvoju savā ģimenē. Mans vectēvs sasirga. Tas bija tāds šoks un neizpratne. Daļa arī no tā uzzinātā ir redzama šeit arī statistikas veidā, kas ir attēlota pienā kā materiālā. Un šis te baltums, informācijas zudums man arī asociējas ar demenci. Lūk, mākslinieciski gastronomiski atainota statistika. Piespienu pīrāgs rāda senioru īpatsvaru Latvijā, siera rituļu gabaliņu ar demences sirkstošo iedzīvotāju daļu, bet piespienas iespējamo demences pieaugumu visā pasaulē. Ar sieru tiek atainoti aptuvenā statistika, ko ārsti lēš, kāda varētu būt proporcija ar dažādiem demences veidiem, tāpēc es izvēlējos dažādus sieru veidus. Izstāde Piera dienas grāmatas ir tapusi starptautiskā projekta pārmaiņu aģenti mākslas mediācija kā saruna ietveros ar mērķi paplašināt izpratni par laikmetīgo mākslu kā sabiedrību iesaistošu un sarunā balstītu radīšanas procesu. Katrā no sadarbības valstīm, tātad gan Somijā, gan Zviedrijā, gan Igaunijā un arī Latvijā, mākslinieki ir pievēršies citai tēmai, kas ir aktuāla vai nu kopienai, ar kuru viņi strādā, vai arī pēc mākslinieka izvēles aktualizē kādu sociālu problēmu. Izstādē darbojas īpaši apmācīti mediātori. Mākslas mediātori, tā galvenā mērķis ir tas, kad, ja tu esi uzsācis sarunu ar cilvēku, tad tai ir jābūt tādai, lai viņš būtu apmierināts, lai viņš būtu kaut ko jaunu uzzinājis un aizgājis domājuši par šo izstādi. Tā ir ļoti liela problēma. Un tas ir svarīgi zināt to, svarīgi saprast tādas lietas, ka tad, kad šī slimība iestājās, cilvēks ir kļuvis pavisam cits, ka no viņa nevar gaidīt to iepriekšējo cilvēku, ar kuru es dzīvoju, kas man bija tūs, kas man bija mīļš, vai ka tie ir dažādi cilvēki un to visu pieņem, tā ir liels darbs. Izstāde Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā ilgs 2 mēnešus. Tās ietvaros darbosies arī demences kafēnīca, kuru aicināts apmeklēt ģimenes, kurās dzīvo seniori ar demenci un atmiņas traucējumiem, lai būtu iespēja dalīties pieredzē un uzklausīt speciālistu viedokli, kā arī uzzināt par mākslas iespējām palīdzēt. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.